Mr. Thank you so much for joining us today on China Daily's Big Talk. Welcome. So last year, a delegation from Shanghai municipal government visited Latvia, citing their interests in working with the Latvian side to sell Latvian food to China. So my first question goes to, how is this project going on right now? Pirmo reizi es esmu ciemos Ķīnā ar ļoti nopietniem nolūkiem tikties ar jūsu lauksaimniecības vadību, ar ministra vietnieku un tikties ar certificējošās institūcijas vadību, lai paskatītos tālāk, kā mēs varam virzīties un sasniegt labus rezultātus mūsu tālākā sadarbībā. Personīgi man pirmā tikšanās ar Ķīnas vicepremjeru un viceministru notika 2009. gada, ja pareizi atceros, septembra mēnesī, kad viņi viesojās Latvijā oficiālā vizītē. Un tad mēs tikāmies arī vienā no mūsu uzņēmumiem, kas pirmais sāka eksportēt produkciju uz Ķīnas Tautas Republiku. Tā ir firma Pūre Food, un pirmais eksports mums sākās ar mellenēm. Šobrīd, protams, ir vairāk uzņēmumi, kas nodarbojas ar mūsu produkcijas eksportu, bet tieši jūsu delegācijas vizīte Latvijā bija saistīta ar piena nozari. Un tā ir arī mūsu lielākā pašreizējā brīdī vēlme tieši attīstīt piena nozares, tātad piena produktu eksportu uz Ķīnu. Šim mērķim mēs esam ziedojuši daudz laika, esam piestrādājuši pie mūsu produkcijas, lai viņi atbilstu visām prasībām. Protams, Eiropas Savienībā šīs prasības ir ļoti augstas, ko Ķīnas kolēģi un eksperti ir novērtējuši. Un uz šo brīdi mēs esam saņēmuši tātad 10 uzņēmumiem tiesības eksportēt piena produktus pēc attiecīgas nomenklatūras uz Ķīnas Tautas Republiku. Tas arī bija šīs delegācijas viesošanās mērķis apskatīties konkrētu uzņēmumu, kas ir pirmais, kas šādu atļauju ieguva jau februāra mēnesī. Šo kompāniju sauc Food Union. Šī kompānija aktīvi ir iesaistījusies kopuzņēmumu radīšanā ar Ķīnas kolēģiem. Manuprāt, viņiem tas ir labi izdevies. Tā kā pavisam drīzā laikā varēs pagaršot reāli tirgū mūsu Latvijas piena izstrādājumus, piena produktus. Earlier, you just mentioned that Latvian is working with the Chinese side to export dairy products to China. But however, we see a lot of dairy products imported from, for example, from Germany, from Australia, even from New Zealand. So from the Latvian perspective, what are the major concerns for the Latvian side in terms of exporting dairy products to China? And for example, maybe cargo transportation or the food safety inspections? Man ir jāsaka tā, ka par pārtikas drošību bažu mums lielu nav, jo to arī pierādīja jūsu ekspertu pārbaudes mūsu uzņēmumos, jo es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Eiropas prasības attiecībā uz produktu kvalitāti ir ļoti augstas. Lielos attālumus, kādi šķir mūsu abas valstis, ir zināmas bažas par svaiga produkta nogādāšanu, par loģistiku, cik tas veiksmīgi izdosies uzņēmējiem savstarpēji risināt. Ir zināmas bažas arī, kā uzņēmējiem veidosies kontakti ar Ķīnas uzņēmējiem, jo mēs labi saprotam, ka mūsu uzņēmumi nav kādi lieli globālas kompānijas, kas varētu ar lieliem resursiem iekarot tirgu ar reklāmām un tā tālāk. Bet pirmās iestrādes ir, un šeit man jāsaka, ka arī mūsu biznesā šī kompānija ar Kampara kungu vadībā jau ilgus gadus, es nezinu, cik tas precīzi gan ir gadus, bet aktīvi nodarbojas ar šiem jautājumiem. Un šobrīd arī es gribu uzteikt noteikti vēstnieces kundzi un viņas kolēģus, kas arī ļoti aktīvi ir iesaistījušies, it sevišķi pēdējos gados. Un, manuprāt, šie sasniegtie rezultāti dod cerības, kā arī ar daudziem produktiem, sākot ar piena produktiem un ne tikai, arī ar zivju produkciju,
ar gaļas produkciju, mums izdosies kādu plaukta vietu jūsu veikalos iekarot. I also know that Latvia is actually the first country among the Baltic states that actually get this permission to sell dairy products in China. So my question is, why Latvia? I mean, what's the secret behind this? Zināma laika periodu, nepilnus 10 gadus jau mēs esam aktīvi, varbūt nepietiekoši aktīvi, bet aktīvi zināmā mērā, lai šī tirgu nokļūtu. Un kā mēs ļoti labi zinām, lai iekarotu tirgu, it sevišķi tādas lielas valsts tirgu, tas nav ne mēnešu, ne gada, ne pusotra gada jautājums. Tas ir ilgstošs darbs, gan, kā es jau minēju, aktīvs valsts institūciju, arī privātu struktūru, viņu attiecīgi algotu cilvēku, kas šī nozarē, ko mēs saucam par lauksaimniecības nozari, meklē šos tirgus, meklē kontaktus. Tā kā es nevarētu teikt, ka šeit būtu kaut kāds liels noslēpums. Es gribētu teikt, ka tas ir mūsu cilvēku aktīvs darbs visos līmeņos, kas līdz šādam rezultātam ir novedis. I see. From the consumer's perspective, which group of customers are the Latvian products are targeting? I mean, for example, will it be overpriced when it comes to China in terms of milk, maybe? Es nevarēšu atbildēt konkrēti par visiem produktiem un par viņu cenu, bet tā informācija, kas ir manā rīcībā, viņa neliecina par to, ka mūsu produkti būtu dārgāki, ievērojami dārgāki, kā jūs minējāt, salīdzinot ar jūs jau minētājām valstīm, vai tā ir Vācija, vai tā ir Austrālija un citas valstis. Es domāju, ka atsevišķi produkti pēc uzņēmēju un pēc mūsu ekspertu pētījumiem varētu būt pat nedaudz lētāki. Protams, es runāju par tādu vidēju cenu un par varētu teikt, prēmiumu klases produktiem. Mēs nedomājam, ka mēs kaut kādos retālos un tā tālāk tirgosim šos produktus. Tāda nolūka nav, jo mums to produktu nav tik ļoti daudz, lai mēs to varētu darīt. Un es gribētu uzsvērt, ka mēs ļoti strādājam virzienā, kas saistīts ar bioloģisko lauksaimniecību. Mēs esam otra zaļākā valsts pasaulē, un mēs cenšamies to arī pierādīt savā produktā. Tā kā ļoti drīz noteikti mūsu uzņēmēji centīsies arī certificēt bioloģisko produkciju, kas mūsuprāt ir ļoti veselīga un noteikti arī Ķīnas pircējiem viņa būtu ļoti interesanta. Un ir arī vairākas kompānijas, kas ir pievērsušās tieši ļoti augstas kvalitātes bioloģisku produktu bērniem ražošanā. Tā kā arī šis ir tas pats virziens bioloģiskais produkts, tikai bērniem. Kas arī šobrīd ir ļoti, ļoti liela interese ne tikai ārpus Eiropas Savienības, jo arī visa Eiropa skatās tieši tādā virzienā. Viņi arī grib ēst ļoti kvalitatīvu un ļoti veselīgu pārtiku. Šī ir tā veselīgā pārtika. Let's talk about the future. Because personally, I've been to Latvia once, and I'm very much impressed by the Latvian lager beer, because you guys know how to make really good beer. I mean, so my question is, what are the other items on the export menu, like on the export list in the future? Will be there like Latvian beers, stuff like that? Jā, ļoti labs jautājums. Alus tiešām Latvijā ir garšīgs. Un it sevišķi mums pašiem tāds smeķīgs liekas nelielo alus darītavu ražotais produkts. Es gan nedomāju, ka šo alus darītavu alus tik drīzā laikā nokļūs Ķīnas tirgu. Bet runājot par alu kopumā, šobrīd noteikti es varu teikt, ka lielajos tirgos un arī noteikti Ķīnas tirgu ir pasaules lielākās kompānijas, kuras šo produktu ražo, un viņas ir gan Latvijā, gan Baltijā, gan Eiropā, gan Ķīnā, gan Krievijā, gan Mongolijā, visur visapkārt. Manuprāt, alus receptūra šobrīd pie mūsdienu tehnoloģijām, jebkurā valstī var uzbūvēt Carlsbergs vai BBH vai vienalga, kura kompānija tieši tādu pašu alu visās valstīs ar vienādu smeķi, plus mīnus tur
atkarībā no kaut kādiem ingredientiem, kas tur tiks ielikti. Bet mazo alus darītavu alus, tā ir katras valsts iekšēja tomēr produkta smeķe. Nu, un šīm mazajām alus darītavām nokļūt šādā ļoti lielā tirgu, manuprāt, šobrīd ir ļoti mazas iespējas. Tas varētu būt kāds nišas produkts, ja atrodas kaut kur kādā tīklā vai kādā kafejnīcu tīklā vai kādā, kur lieto alu, tad tas varētu būt nelielos daudzumos, kādā nelielā tīklā. Ja viens kolēģis otru labi iepazīst un ir gatavs tādu produktu patirgot. Mūsu mazās alus darītavas, kā piemēru varu minēt, arī dažus konteinerus piegādā Amerikas tirgu, kur ir, tāds varētu teikt, vairāk latviešu grupējumi dzīvo vai ne, tad tur ir arī tīkli, nelieli tīkli, kas šo alu tur pārdod. Bet tā, kad iekarot kaut kādu lielu tirgu, tas, man liekas, tas ir mans personīgais viedoklis. Šīm alus darītavām tādas iespējas nezinu, vai būs tuvākā laikā vismaz noteikti. Tā kā par to varbūt tur mazāk tanī visā sarunā, bet, protams, kā es jau teicu, pirmā vietā mēs esam izvirzījuši piena produkciju, un mēs vēlamies šo tirgu paplašināt, un arī par to mums būs rītdienas saruna ministrijā ar atbildīgām amatpersonām. Tie varētu būt ļoti dažādi produkti. Tie varētu būt vistu produkcija, olu produkcija, tie varētu būt gaļas, lielopu gaļas, jēra gaļas produkcija. Tas varētu būt zivis, konservētas zivis. Ļoti plašs klāsts. Lielākai daļai no šiem produktiem mēs jau esam saņēmuši gadus iepriekš atļauju viņus eksportēt. Vienkārši mēs aicinām savus uzņēmējus, lai viņi apvienojas uz konkrētu produktu grupu, jo pretējā gadījumā šīs tirgus, varētu teikt, plašums, plašais tirgus, katram atsevišķi viņš būs neiespējami realizēt šo sapni nokļūt Ķīnas tirgū. Es domāju, ka šis process pie mums, kooperēšanās process, ir sācies jau daudzus gadus atpakaļ. Cilvēki ir to sapratuši, ja viņi grib nodarboties ar eksportu, tad viņiem šādā veidā ir uz konkrētu produktu grupu jāapvienojās. Un, manuprāt, tad viņi arī būtu tādi nelieli konkurenti saviem kolēģiem no citām valstīm attiecīgā produktu grupā. Un kā es esmu sapratis, tad, protams, valdības līmenī, ierēģņu līmenī, ar vēstniecības palīdzību mēs varam sakārtot šīs juridiskās un, es atļaušos teikt, ļoti daudzas birokrātiskās formalitātes, kas ir nepieciešamas, lai vispār šī tirgu varētu piedalīties. Bet tas absolūti vēl nav rezultāts, ka šis produkts jau ir nonācis plauktos. Pats svarīgākais pēc šo visu formalitāšu sakārtošanas un ļoti lielas pūles būs jāpieliek pašiem uzņēmējiem, lai nodibinātu reālus, darbojošus kontaktus ar Ķīnas puses uzņēmējiem, vairumtirgotājiem, kompānijām, kas ir gatavas šo produktu tirgot. Un šeit, protams, mēs ļoti ceram uz mūsu vēstniecības attiecīgu darbinieku atbalstu. Un, protams, arī nav noslēpums, ka darbojas uzņēmēju grupu lobija cilvēki, kas arī piedalās šī produkta loģistikā, lai viņš tiešām nokļūtu veikala plauktā un lai Ķīnas cilvēki varētu nosmeķēt. Un es ceru, ka viņiem arī iegaršosies daudz no mūsu produktiem. Kā viņš teica, viņam iegaršojās alus, un varbūt kādam iegaršosies ne tikai alus. Un es ļoti ceru, ka pēc mūsu vizītes, pēc izstādes, kas Šanhajā notiek, kur piedalās vairāk kā 20 mūsu uzņēmumi, ar sapni, visi ir viens sapnis nokļūt Ķīnas tirgū. Es domāju, ka šīs attiecības mums ministriju ierēģņu līmenī ir izveidojušās ļoti labas, draudzīgas attiecības, es pat atļaušos teikt. Es domāju, ka mēs viņas tikai stiprināsim, arī ar šo vizīti mēs viņas stiprināsim. Un šie nedaudzie miljonu apgrozījumi, nesaukšu nekādus ciparus tur, varētu nokļūt līdz kaut kādiem 100 miljonu apgrozījumam. Tas, man liekas, būtu patīkami un labi abām pusēm. Tā kā es aicināšu arī
piedaloties izstādē, mūsu kolēģus. Es tiekos ar vairākām ļoti iespaidīgām un labi strādājošām Ķīnas redzamām kompānijām, ar viņu vadītājiem, arī ar Šanhajas pašvaldības vadītājiem. Es domāju, ka šie kontakti ir ļoti labi pašreiz attīstījušies pēdējos gados, un mums vienkārši ar savu neatlaidību, es gribētu teikt, ir jāpiedod vēl tikai ātrums, lai viņi attīstītos vēl uz priekšu ātrāk. Varbūt beigās es varu izteikt pateicību viņu šiem visiem certificējušiem dienestiem, tur varbūt tādus dažus teikumus pateikt viņiem, ka mēs, teiksim, redzam viņu pretīmnākšanu, ka viņu rīcība ir operatīva, un mūsu dienesti labi saprotās, un šī sakarībā gribu izteikt ļoti lielu pateicību viņu dienestiem, dienesta vadītājiem par to, ka viņi ļoti labi sadarbojās un operatīvi strādā tieši, lai atzītu mūsu produkciju, kas mums dod savukārt iespēju nokļūt tirgū. See. Well, that's a lot of useful information, and of course, thank you, Minister, so much for the time you spend with us, and also wish you a very pleasant stay here in China.